Labdien! Šodien studijā ir mācītājs Aigars Velničs. Un, ziniet, bija parunāt šodien par tādu vienu no atklātām tēmām. Daudz man arī prasīja. Un mums ir tāds raidījuma cikls ar nosaukumu Atdzimsti Latvijā. Nu, lūk, un šī raidījuma cikla ietvaros, es gribu parunāt par vienu no mūsu draugu stratēģijām, kristiešu draugu atdzimšanas stratēģijām, kas saucas triādes. Mums visu laiku prasa, kas ir triādes, kas ir uz tās tādas triādes, ja? Kaut kāds triādes, no kurienes, kas tas tāds ir? Un es šodien tā, varbūt ne gluži dziļi, bet tā vispusē gribu parunāt, kas tad ir triādes, ja? Un es jau pateiktu, ka triāde ir Kristus miesas pamats. Tas ir Kristus miesas pamats, un mēs šodien runājot laika gaitā, tu varēji saprast, par ko tas vispār nozīmē. Tātad, katram no mums ir aicinājums no Dieva būt par kalpotāju. Un pie mums draudzēja, ka katrs cilvēks ir kalpotājs. Katrs, ne tikai mācītājs, ne tikai līderis, ne tikai īpaši pietuvināti cilvēki, ja, pie mācītāju. A pārējie visi, nu ir pārējie. Nē, mums katrs ir kalpotājs. Bet mums vajag mācīties, lai saprastu, lai izprastu, lai apzinātos, kas tas tāds ir kalpotājs, ko tad viņš dar, tas kalpotājs. Mūsu kalpošana nenotiek tikai baznīcā, vai kādā reliģiskā rituālā, vai, nu, mēs runājam par to, ka baznīcā tikai mācītājs kalpo, vai kā lūdzēji iet no komandas, ja? Mūsu kalpošana notiek mūsu dzīves veidā, kā mēs dzīvojam, un tas ir pats svarīgākais. Jo katrs cilvēks ir kalpotājs, tātad katrs strādā ar savu rakstu, katrs iet cauri kaut kādām lietām. Ja, tātad, Jēzus grib būt daļa no mūsu sabiedrības, un mēs esam cilvēki, kuros dzīvo Jēzus Kristus. Mēs esam cilvēki, kuros mājo Jēzus Kristus. Es esmu Jēzus Kristus vizītkārts. Un, protams, no mana garīgā stāvokļa, kāds es atrodos, vai es esmu kā bērniņš, ja, vai es esmu jau garīgāk, nu, nobriedis un jauneklis Dievā, ja? Vai es esmu tēva, nu, ka es garīgais tētis esmu kādam, ja? Kurš ar mani pieņems Jēzu, un es ar viņu tagad teju un palīdz viņam, garīgais audzinātājs, tā varētu teikt, ja? Tad Jēzus grib, lai mūsu vidū starp skolotājiem, starp pārdevējiem, starp celtniekiem, starp ārstiem, starp biznesmeņiem, starp, varbūt arī tiem pašiem deputātiem, ja? Arī tāpat starp sēdniekiem, caur visiem slāņiem, ja? Caur visiem slāņiem, lai Jēzus tur būtu, viņš to vienkārši vēlās. Viņš grib būt mūsu vidū, viņš grib dzīvot mūsos, viņš grib skatīties ar mūsu acīm šo pasauli. Viņš grib būt, un viņš grib manifestēties šeit, ja? Tad kā var kalpot? Katrā no mums iekšā dzīvo Kristus. Un šis Kristus, kas dzīvo manī, kļūst stiprs. Kad Kristus mūsos pieaug un kļūst stiprs, tad viņš sāk kalpot caur mums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Kristus manī, Dievs manī pieaug, ka viņš apgrēz manu raksturu, ka viņš apgrēz manu nepakļāvīgo dabu, manu buntinieka dabu, jo cilvēki, mēs nu, visi esam buntinieki, un kaut kas nepatīk, mums ir, mēs reiz esam pretīgi. Ir cevišķi, ja mums aizrāda kaut ko. Ot, man te nesen bija gadījums, jā. Ot, viena māca mūsu draudzē. Viņa vienkārši, nu, runā, un, zin kā, cilvēks atbild vēl vienreiz, nu, atbild ir saruna, at tas uzspiež un vēl, un tu jau mieru. Un tu pasaki tādēļ māzi mēlu vajag apgrēzīt. Nu, taču saproti, jau cilvēks ir atbildējis un vēl. A, ja tas cilvēks ir lepns, viņš nevar nostāties pretī. Viņš piedzirē, saka, oj, kā tu man te aizrādīji, iešies uz citu baznīcu, mīlestības jums nav. Tā tas notiek. Un, ja cilvēks nevar tikt no tā vaļā, viņš nevar pakalpot. Ja viņš neapgrēja savu rakstu, tādā cilvēks taigā no vienas baznīcas, otru baznīcas, trešo baznīcu, un visur pēc kādu laiku izlienārā tas no tā vajag atbrīvoties. Sārdans cenšas ar saviem meliem iepotēt mūsos, ka mums kaut kas pietrūks pieš tā, lai kādam kalpotu. Mēs lākā nevaram pakalpot, ja svētais gars ar mums nedarbojas, ja svētais gars neatīr mūsu. Savukārt, kad Jēzus mūsos pieaug,
Viņš aicina mūs kalpot. Un tam nav nekāda sakara ar jūsu izglītību. Vai arī cik daudz Bībeles pantus jūs no galvas esat iemācījušies. Vai arī kāds ir tavs vecums, tam nav sakara. Kāpēc Dievs var lietot katru cilvēku jebkurā vecumā? Gan no 10 gadiem, gan 80 gados. Viņš var lietot, ja tikai tu ļaus viņam to. Svarīgi ir tikai tas, ka jūsu gars ir savienojies ar viņu. Ja tev ir izveidojušās attiecības ar Dievu, ja tu personīgi pazīsti svēto garu, Dievs var tevi lietot. Un Dieva plāns ir lietot katru cilvēku, ne tikai mācītāju, ne tikai līderi, ne tikai mājas grupiņas vadītāju, ne tikai evaņģēlistu. Dievs grib lietot caur katru. Un šī laikā, pēdējā laikā, kad pravietojums ir Latvijā, ka no 2020. Līdz 2030. Gadam būs liela pļauja. Kā tu domā? Priekš lielas pļaujas ir vajadzīgi daudz vadītāji. Bet ja tu zini, ka Dievs tev lieto, ja tu esi mājas grupā, ja tu esi triādē, tu var pieaut un tu var palīdzēt. Un tā draudze var būt vienā redzējumā, vienā garā. Un var izplatīties pa visu šo pilsētu. Un jebkurš cilvēks var lūgt un cilvēks saņems dziedināšanu. Nevajadzēs tikai speciāls dziedināšanas dievkalpojums. Kaut gan, protams, arī tie ir labi. Slava Dievam par dziedināšanas dievkalpojumiem. Bet arī tu var mājās palūgt un dziedināt kādu cilvēku. Mums jau ir bijuši tādas liecības. Un mēs filmēsim jau vien vairāk un vairāk. Mēs lūdzam cilvēku dziedināt caur telefonu. Uzliek roku uz telefonu. Un cilvēks Norvēģijā saņem apbrīvošanos. Saņem dziedināšanu. Braucam mašīnā, cilvēks lūdzās mašīnā, brauc svētais gars atnāk, cilvēks saņem dziedināšanu. Lūdzamies slimnīcā, cilvēks saņem dziedināšanu no insulta. Mums jau tas notiek. Un Dievs to grib darīt un tādējādi izplatīties un dziedināt ne tikai caur mācītājiem, bet caur jebkuru draudzes locekli, kurš zin, kurš strādā, kurš ir pilns Dievu garu un vārdu. Slauta, kungs. Tātad, triāde. Tas ir tad, kad jūs rūpējaties par kādu un kāds rūpējās par jums. Tā ir triāde. Ir garīgais skolotājs, tas vecākais, ir jauneklis un ir bērniņš. Triāde, tā ir saites ar cilvēkiem, kuri tic un rūpējās viens par otru. Tic un rūpējās viens par otru. Katrs cilvēks draudzē tiek izlūgts, Katram tiek runāts vārds ikdienā. Ar viņu iziet cauri katram. Piem inkaunters, kad tu brauc satikties ar Dievu. Tātad triādi, tas ir inkaunters, sešu mēnešu pēc kārtas, kur ikdienā ar tevi strādā cilvēki. Tad, ja tu pats piekrīti tam. Alleluja. Tātad, jūs esat kalpotāji, katrs ir viens. Un būs kāds, kam jūs kalposiet. Un Kristus, kas dzīvo jūsos, tas vadīs jūsu sirdi. Svētais gars vadīs tavu sirdi. Svētais gars tev patiks, ko un kad runāt. Katram ikvienam, draudzes loceklim, katram. Lai jūs būtu piepildīti ar viņu klātbu. Protams, tas ir darbs. No sākuma tu nevar dzirdēt Dievu. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi atnācis pie kumu, tu lāgā nesaprot, kā tas darbojās. Tev ir daudz balsis galvā. Un kā tas ir? Tu pats runā. Ļaunais gars var runāt uz tevi. Bailes var runāt uz tevi. Atstumtība var runāt uz tevi. Dažādas citas raksturu iezīmes. Ja? Kompleksi var runāt uz tevi. Un Dievs var runāt uz tevi. Un tu citreiz skaties, oj, kā es varu kalpot, man tāds kompleks, man šitas, man vēl kaut kas. Un tu tāds sēd zālē. Un gaida, ka kaut kad Dievs tev dziedinās. Esot triādē, tu ar savu garīgo vadītāju var iziet ikdienā tam cauri saņemt atbrīvošanu. Ne tikai draudzēt mājās, pa telefonu, jebkurā vietā. Kungs to var izdarīt. Skaties, Jāņa evaņģēlijā 13. nodaļā, 34. un 35. pantā ir rakstīts. Jaunu balsu es jums dodu, ka jūs cits citu mīlat, kā es jūs esmu mīlējis, lai arī jūs tāpat cits citu mīlētu. No tam visi pazīst, ka jūs esat mani mācekļi, ka jums būs mīlestība savā starpā. Mīlestība savā starpā. Tas nozīmē, vadītāji mīl viens otru. Viņi nav gresietīgi. Kā citreiz ir?
dažās draudzēs, es ielēkos. Nāk cilvēki, kaut ko prasa, vadītājiem nav laika, viņš saka, pagaidi pēc tam, šito nelas, to neskaties, tur nē. Un viņš nokļūst nevis mīlestībā, bet viņš nokļūst kontrolē, kad tev kontrolē, tev uzspiež. Bet kad cilvēks iet kalpot un tiešām no sirds atdodās Dievam, tad, kad viņam uzspiež, ka viņam pavēl, ka viņam kontrolē, ka viņam liek darīt, vai tā, ka viņš izpild būtību un no tīras sirds nāk un jūt, kā gars viņu vada, un viņam pilnīgi gribās to darīt, ir milzīga starpība starp starp mīlestību un caur uzspiestām lietām. Mums Jēzus nemācēja uzspiest, nokontrolēt un tā, bet es gribu teikt, pastojki smirnu kalpot Dievam. Nē, mums ir jākalpot Dievam no tīras sirds. Arī tad, kad tu nāc un ziedo savus ziedojumus, ja? Nevis tagad tev pateic mācītājs, ka tev jāziedo vai tev uzspied. Bet, kad tu to dari no sirds, jo Dievs saka priecīgu, devēju dievsmīlu, priecīgu, ka tu nāc no sirds, nevis tāpēc, ka tev jādod. Tev ir vajadzīgi saņemt atklāsmi, kad par finansēm dari par jebko. Tātad, mūsu kalpošana, visu kalpošana trijādē sākās no agapes, no agapes mīlestības. Šo mīlestības tipāžu neviens neticīgais nekad nav piedzīvojis. Un šī mīlestība mūsos, protams, ir savu stadijas, ka tu mīli no sākuma un apklāt kārķībā. Un ir cita mīlestība pret nepaklausīgiem bērniem, kuri divreiz, trīsreiz, četreiz, piecreiz, desmitoreiz tev neklaus, un tu viņu norēdi, viņam pasaka, tā nevar, ir jādara tas un tas, tev nesnāk. Un tad, kad kāds no malas saka, ej, kā viņš tur atbildēja šitā, viņš nevar runāt, kur ta mīlestība ir. Tev ir jāzina viss process. Tev ir mīlestība pret bērnu paklausību, kuram tu esi gatavs visu atdot. Un tev ir mīlestība pret savu bērnu nepaklausību, kuram tu nedod neko. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš nemāk novērtēt to. Ir starpība. Tas nozīmē, ka cilvēks, kuru Dievs jums ir iedevis, lai jūs par viņu rūpētos un mācītu, viņš saņems Kristus mīlestību caur jums. Mīlestību. Mīlestību, kas apklāja. Mīlestību, kas iedrošina. Mīlestību, kas svētī. Mīlestība, kas iedod ar žagaru. Tu taču savu bērnu, ka kādreiz nopērni. Tu taču viņu nenosip, vai ne? Tu taču mīli. Bet tev viņam vajag paskaidrot, ka ir vajadzīgs tas un tas. Mīlestība ir daudz pusēja. Un par mīlestību atbild vecāki. Cilvēki no malas nevar novērtēt mīlestību. Un varbūt tas cilvēks nav nemaz tik labs, kā jums liekas. Vai kā jums gribētos. Zin, kā ir sākumā? Atnāk uz draudu cilvēki, ceļš tur strādā ar cilvēkiem. Viņš ir atvērts, viņš visu grib, viņam viss patīk, un tev liekas, ka nu super, beidzot, tie ir slava Dievam, atnākuši cilvēki, kas grib kalpot tam Dievam. Un tagad tu viņus māci, un viņi visu uztver ar prieku līdz tam momentam, kamēr viņam tas patīk. Un tad pienāk moments, ka tev viņam ir jāpasaka tas, kas viņam nepatīk. Un tad parādās viņa raksturs, un tad parādās viņa bunds, un tad parādās viņa tiesāšana. Un tad parādās, ka viņš aiz muguras tev aprunā. Un tad parādās vēl viss kaut kas. Trijādnes garīgie vecāki ir tie, kas redz visu šo. Un viņš apklāja to cilvēku. Jo saprot, ka no viņa lien ārā vecā daba. Tas tā ir. Tātad trijādne ir tā, kas uzņemās atbildību par cilvēku. Jā, tātad skaties. Tātad tavā dzīvē trāpās cilvēks, kas varbūt nav tik labs. Ar tev ar viņu kopā jālūzās, ar tev viņš jābāc. Tad Jēzus Kristus, kas ir mūsos, viņš mīl to cilvēku. Tu piedzīvos kā cilvēks, un tas ir jebkurš cilvēks piedzīvos, tad ciest nevar šito. Dalabāk redz, lai viņš iet nekā viņš nāk cilvēcīgais faktors. Bet dievišķais faktors manā dzīvē saka, ka es mīlu to cilvēku, un man jāpalīdz viņam, jo viņam ir tā vecā daba, kura ir jānomirst pie krusta. Un jūs iemācīsieties mīlēt cilvēkus Kristus garā, nevis paši savā garā, nevis pats ar saviem spēkiem, bet Kristus garā, tā kā jums liekas. Saprotiet? Tas ir svarīgi. Tās ir triāds. Triāds satuvina. Triāds māca gan bērnu, gan jaunekli, gan garīgu audzinātāju, gan garīgu tēti. Viņš māca vienu māca apvārdu
otrā mācība tāpat laikā būt uzticīgam, a trešām tāpat laikā mācīt paklausību. Tas ir ļoti svarīgi. Skatieties, Jāņa evaņģēlijas 15. nodaļa 12. pants. Tas ir mans bauslis, lai jūs cits citu mīlat, kā es jūs esmu mīlējis. Cilvēks pats par sevi, tāds kāds viņš ir, nevar mīlēt otru tā, kā Dievs ir mīlējis. Nevar, pats cilvēks to nevar. Bet ja viņš ir piepildīts ar svēto garu, ja viņš meklē Dievu un kungs iedod viņam mīlestību uz to cilvēku, tad viņš tikai var to izdarīt. Bet tam ir jābūt lēmumam, ka neskatoties uz to, ka tas cilvēks ir tāds nepaklausīgs, lai kāds viņš nebūtu, ka es viņu tik un tā mīlēšu. Tas ir lēmums. Un tagad tu pieņem lēmumu, tu paud savu nostāju, un dažkārt tev nāks pieņemt lēmumu tad, ka tev nekādas mīlestības uz to cilvēku nav. Tādā veidā Dievs strādā caur mums un maina mūs, un dara katru par vadītāju, viņš audzē viņu. Jo normālam kristietim ir jāaug no bērna līdz jauneklim, no jaunekļa līdz garīgam vecākam. Ja. Jēzus mums ir iedevis jaunu likumu noteikumu, ka mums jāmīl vienam otru tā, kā Jēzus mums ir iemīlējis. Tas ir likums, un tas ir iedots katram ikvienam. Un ja par šo raidījumu skatās kaut kādi citi kristieši vai kādi citi līderi, es simt punkti zinu, ka tev ir bijuši cilvēki tavā mājas grupiņā, kas tev ir tā apnikuši, kur tev ir tā atvainojos piekakājuši dvēseli tā, ka tu vienkārši nevar uz viņu paskatīties, un tu pateici uzbļāvus uz viņu, un tu pateici viņu nostrostēs, un pateici ceļ prom uz citu baznīcu, ko tu šeit vispār dari. A viņš tik un tā stāv un ir šeit. Ko tas nozīmē? Viņš ir nolicis priekš tevis dārgais līderi, lai tu pats iekšēji salūstu, lai tu saprastu, ka tev ir jāstrādā ne tikai ar tiem cilvēkiem, kur tev patīk un kur ir fantastiski, bet ka tev ir jāstrādā ar tiem, kas tev neklaus, kas tev spļauj visu, kas aiz muguru saprunā tevi. Bet tu mājās stāv uz ceļiem un lūdz Dievu par tādiem, kungs, izmaini viņu akmeni sirdi, lai gars tavs piepildu. Kungs, svētī viņu, jo viņi nezina, ko viņi dara. Jēzus tā darīja, mums tam ir jāiet cauri. Triāds, tā ir viena forša padarīšana. Jā. Triāds, tas ir Kristus miesas pamats. Skaties vēl viens bīblisks pamatojums. Jā. Efeziešiem 4:16. Viņā, Kristu, visa miesa kopā saturēta ar visādām palīgsaitēm vienot, patstāvīgi aug pēc tām spējām, kas katrai viņas daļai dotas, kļūdama ar vien pilnīgāka mīlestībā, kur ir dažādi procesi cilvēkiem, kur pieaug. Ir savs laiks, kad akmeņus vest, ir savs laiks, kad akmeņus savākt, ir savs laiks neieredzēt, ir savs laiks mīlēt. Mēs ejam cauri procesiem dažādiem. Jāņa evaņģēlijā 15:17, ko Kristus saka, tā ir mana pavēle, lai jūs mīlētu cits citu. Paskaties uz savām attiecībām draudzē. Paskaties uz tiem māsām un brāļiem, kas tev nepatīk. Paskaties uz to mācītāju, uz kur tu kurnu pastāvīgi laiku pa laikam. Paskaties uz tiem bīskapiem, uz tiem vadītājiem. Paskaties, kā ir. Un tad atbild sev, vai tu mīli, un ja tu nemīli, tad tev ir jānāk Dievu klāt, un jāsaka, kungs, palīdz man mīlēt. Šī rakstu vieta saka, ka mēs esam saites. Efeziešiem 4:16. Mēs esam saites. Mēs viens otru atbalstam, saturam kopā, esam sasaistē. Mēs atbalstam kādu citu, esam vienā saitē ar kādu citu. Mēs atbalstam, ka mēs lūdzamies kopā, ka mēs izlūdzam, ka mēs uzticam savus grēkus, ka mēs izstāstam savus neizdošanās un vēl kaut kas. Mēs esam sasaistē. Un ja kāds cits jūs neatbalsta, tad Kristus miesas pamats triādi nepastāvēs. Viņi nevar pastāvēt, ja nav atbalsts. Ja tu nelūksies ar jaundzimušo kopā, viņš nekad nepieaugs līdz jaunekļiem. Tā izjūgs, izsagāzīsies, sabūgs. Pats galvenais ir iemācīties kļūt par labu stipru saiti. Pats galvenais ir iemācīties staigāt mīlestībā. Pats galvenais ir būt sasaistē ar Dievu. Pats galvenais ir būt attiecībās ar kungu. Un kungs vienmēr tev palīdzēs apkārt, un tās būs dzīves attiecības ar kungu. Lai tu varētu palīdzēt šiem cilvēkiem, kas iet bojā. Paskaties uz tiem cilvēkiem, kas ir traucēt. Zini, ir grūtie cilvēki,
kurus neviens negrib uzņemties, par viņiem neviens negrib lūgt. Viņus redz labāk ejam nekā nākam. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi vienmēr ir problēmās. Viņi ir nepaklausīgi, viņi tev runā pretī, viņi bunto, viņi tev piedraud, ja tu man te šitā es iešu sit baznīcu un tā tālāk. Zini, bija moments dzīvē, kad es pieņēmu savā dzīvē, ka tie grūtākie, tie būs man tie foršākie. Es eju grūtībās, man nav bailes no viņām. Un es tev gribu pateikt, ir tādas lietas, ko mēs esam izlūguši cilvēks. Man ir personīgi piemēri. Cilvēks gribēja darīt pašnāvību. 7 mēneši, tiem dienā es no rīta gāju ar viņu lūdzos. Es konsultēju, lūdzos, konsultēju, lūdzos. Kamēr cilvēks pieauga. Tagad tas cilvēks abī sieviete. Tad viņa ir apprecējusies, viņa ir jau bērniņš piedzimis, viņa dzīvo laimīgu dzīvi. Bet viņai bija moments, ka viņa gribēja darīt pašnāvību. Saprot? Tas ir moments, bet tagad tas cilvēks ir svētīgs vīrs, vīrs kalpošanā, slavē Dievu, viņa kopā dzīvo. Super vienkārši. Saprot? Mums ir jāvēl triādes, tas ir no Dieva. Es to personīgi esmu saņēmis. Tālāk. 1. Jāņa 2. nodaļa. Paskatīsimies, kā tas sastāv triādi. 12.14. pants. 12. pantā ir rakstīts. Es rakstu jums bērniņi, jo grēki jums ir viņa vārda dēļ piedoti. Es rakstu jums tēvi, jo jūs esat atzinuši viņu, kas ir no sākuma. Es rakstu jums jaunekļi, jo jūs esat uzvarējuši ļaunumu. Es esmu jums rakstījis bērni, jo jūs esat tēvu atzinuši. 4. Es esmu jums rakstījis tēvi, jo jūs esat atzinuši viņu, kas ir no sākuma. Es esmu jums rakstījis jaunekļi, jo jūs esat stipri, un Dieva vārds paliek jūsos, un jūs ļauno esat uzvarējuši. Šeit var redzēt pilnu spektru. Kas notiek? Es rakstu jums bērni, jo grēki jums ir viņa dēļ vārdu piedot. Kas ir ar garīgiem bērniem, kas ir tikko pieņemuši Jēzus par kungu? Viņi zina, ka viņiem grēki ir piedot. Vairāk viņi neko nezina. Viņi priecājās, peldās svaidījumā, slavēšanā, dzied, lec. Viņam ir vienalga, viņam ir jūra līdz ceļiem, viņš iet, viņš dara visu. Skaties, bērniņam nav sapratnes. Dievs ar bērniņu nevar strādāt. Bērniņš par Dievu nedzina. Vienīgais, ko viņš zina, grēki ir piedoti. Tālāk ir rakstīts. 14. Ja? Es esmu jums rakstījis jaunekļi, jo jūs esat stipri, un Dieva vārds paliek jūsos, un jūs ļauno esat uzvarējuši. Kas ir ļaunais? Tas ir velns. Kas ir jauneklis? Jauneklis ir tas, kas no bērniņa ir kļuvis par jaunekli. Viņš ir stiprs, un Dieva vārds viņā ir. Te ir rakstīts, Dieva vārds paliek jūsos. Jauneklis, tātad bērniņa māsa, ka viņam ir jāpliecina Dieva vārds savā dzīvē. Ka Dievu gars darbosies, ka vārdā ir spēks, ka svētais gars attiecības ar Dievu ir vajadzīgs. Tātad ir moments, kad no bērna ir bērniņš kaut kādu laiku, un tad bērniņš pārstāja un sāk mācīties. Un te ir rakstīts, Dievu vārds paliek jūsos. Tas nozīmē, ka es saprotu, ka man ir varu un autoritāti izārdīt vēl un darbus. Kad man atnāk varu un autoritāti? Tad, kad Dievu vārds ir manī un ka kungs man ir personīgi atklājis, ka es varu to darīt. Nevis tad, kad tu izlasi Dievu vārdu, ja es varu izārdīt ļaunos garus, šodien tu sasaisi ļaunos garus, rītā tu aiziet draugiem un sagrēko. Nē, jauneklis ir tas, kurš ir uzvarījis grēku, kurš ir izlūdzis sevi, savus tuvākos, kurš zin, kā velns pienāk, ja, kurš zin, kā nostāties pretim, kurš zin, kā sasaistīt, kurš var jebkuru mazu bērni, kurš tikko ir pieņēmis Jēzus par savu personīgo kungu glābē, viņš viņu var izlūgt. Tas bērniņš var nākt pie tā līdera, un tas līderis vienmēr iedos viņam pareizi nostāju. Pateiks, kas viņam jādara. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš pats savā dzīvē ir bijis bērniņš, un viņš ir izgājis ceļu, uzvarējis Sātanu savā dzīvē. Un tagad viņš var palīdzēt un atgādināt cilvēkus vienu pēc otru. Saprot? Tas ir ļoti svarīgi. Kā mums nonāk lielāko daļu draudzē? Draudzē lielāko daļu cilvēki ir tie, kas priekšā kalpo ir vienu un tie paši, vienu un tie paši. Pārējie visu laiku saka, palūdz par mani, es nesaprotu šito, es nesaprotu to, es nezinu, kā darīt to, es nezinu, kā darīt šito.
Tagad tu esi triādēs, visa draudze ir sadalīta triādēs, ir garīgais tēvs, ir garīgais jauneklis, ja kurš ir uzvarējis vēlnu. Jauneklis var izlūgt jebkuru bērniņu, kurš ir tikko atnācis un pieņems Jēzus par savu personīgo kungu. Un visa draudze var būt vienota. Mums ir jāskatās ne tikai uz līderiem, kādi ir līderi, mums jāskatās uz līdzcilvēkiem. Katram cilvēkam ir jāpieaug un jākļūst par pilnvērtīgu Kristus miesu ar varu un autoritāti garīgajā pasaulē. Halleluja! Un jauneklis ir tas, kas ir uzvarējis ļauno. Nezinu, jā, jā, tas deguns visu laiku, jā. Nāk kasīklis, jā, bet tas nekas galvenais ir nevis manā deguna kasīšanā. Galvenais ir tādā informācijā. Un vēl 13. pantā rakstīts, es rakstu jums tēvi, jo jūs esat atzinuši viņu, kas ir no sapu. Garīgais audzinātais vai garīgais tēvs, kas ir, viņš pazīst personīgi Dievu. Viņam ir bijusi tikšanās. Viņam ir bijusi personīgi tikšanās ar Dievu. Halleluja. Un šeit ir vēl 14. pantā rakstīts. Es esmu jums rakstījis tēvi, jo jūs esat atzinuši viņu, kas ir no sākuma. Atzinuši, ko tas nozīmē? Tu zini Dievu, tu zini Dievu plānu, tu zini, ko Dievs ir atvēris priekš tevis. Man kā priekš draudzes mācītāji, Dievs man parādīja, atvēra man redzējumu, uz kuriem man ir jāiet, kas man ir jāmāc. Jā, triāds, tas nav vieglas darbs. Tu pusgadā izaudzini vienu, divus cilvēkus, ja tu vari paņemt divus, trīs vai piecus. Tas var būt ilgs darbs, bet tas ir pamats, tāpēc, ka tā, ka tu izaudzini to cilvēku, ka viņš uzvar sātam, ka viņš iet līdz galā, tu viņas iedēstīs. Viņš ir kā pamats konkrētā kalpošanā. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Tātad šajos trijos pantos mēs redzam triādus. Divreiz šajos pantos ir pieminēts jaunzinušais bērns. Divreiz tiek pieminēts nākošais kristieši garīgā brieduma līmenis jaunietis. Divas lietas tiek teiktas par bērnu, divas lietas tiek teiktas par jaunietu, divas lietas tiek teiktas par tēviem. Tā ir triāde. Jaundzimušais bērns, jaunietis, jā, jauneklis Dievā un tēvs. Divas lietas par jaundzimušajiem, jā. Viņi zina, ka viņu grēki ir piedoti, jā, kā jau es minēju. Un viņi zina, ka viņiem ir tētis. Tas ir viss, ko zina jaundzimušais. Man ir tēvs debesīs un viņš man piedod grēkus. Un tālāk es varu darīt to, ko es gribu. Halleluja, halleluja, slavu tev, kungs, slavu tev, kungs. Jaundzimušie zina, ka viņiem ir tēvs. Viņi nezina, kas viņš ir. Viņi tikai prasa, tēti, paņem man uz rokām. Tēti iedod to, kungs palīdz, kungs šito, iedod man nav. Tas ir normāli. Ka jaundzimušais prasa to mēnesi, 2, 3, 4, 5, 6, bet tas nav normāli, ka jaundzimušie ir 1 gadu, 3 gadus, 5 gadus, 10 gadus, 20 gadus. Saprotiet? Jaundzimušie tālāk. Divas lietas par jaunieti. Jaunieši ir uzvarējuši ļauno viltīgo sātaru. Jaunietis pazīst ļauno, viņš zina, kā melns pienāk. Viņš zina, kā nostāties pretī melnam. Jaunieki saka sātaram, vācies prunošiet. Stāv rakstīts, jā. Viņi māka aizdīt vēlnu. Jauneklis pazīst ienaidnieku un jauneklī dzīvo Dieva vārds. Cilvēks, kurš izmainās, kristietis, kurš kļūst par jaunieku, viņā dzīvo Dieva vārds. Kā bija tūkstnesī, kad vēlns nāca Jēzus kārdināt. Viņš nāca, teica kaut ko, Jēzus ņem atbildēja, stāv rakstīts. Tieši tāpat tās ir ar jaunekļiem pie mums. Ja nāk kārdinātājs, ja cilvēks, kurš ir Dievā, viņš jau stāv pretīm, saka, sākam vācies prom, stāv rakstīts, jā. Dievs man nav Dievs bailības garu, es nepieņem nekādas bailes, vācies prom no manī. Tas, kas manī ir lielāks par to, ka šī pasaulē, kungs dzīvo manī, Jēzus vārdā, pilnīgi cita reakcija, jā. Tātad, un Kristus tas ir vārds, iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Un tāpēc, kurš labāk par visiem palīdzēs jaundzimušajam, jauneklis, protams, jo viņš pazīst Kristus spēku, lai izdzītu sātaru. Otrais, Dieva vārds viņos dzīvo. Jaunekļos dzīvo Dieva vārds. Ja. Divas lietas par tēvu. Atzina to no sākuma un iepazina to, kas ir no sākuma. Viņam ir reālas attiecības ar Dievu. Dievs ņem rāda, ko darīt, viņš dar un izpild.
Deus viņu ved uz turieni, viņš vien iet uz turieni. Dievs viņam atver to, viņš dara to. Tāds ir tēvs, kurš ir iepazinies ar Dievu. Vai garīgais audzinātais, sauc kā grib, šeit neiet runa, lai tu pieklausītos pie vārna. Šeit iet runa par izaugsmi, ir jaundzimušie, ir jaunekļi un ir tēvi, ir garīgi audzinātāji, vecai, kas iet priekšā. Halleluja. Saprot, tāpēc triāde, es tev gribu pateikt, ka triāde ir ļoti svarīga. Triāde ir ļoti svarīga, tā ir Kristus miesas, tas ir Kristus miesas pamats. Un triādē cilvēki aug dabīgi. Tu nevari štancēt, līderis atnāca uz baznīcu, 3 mēneši noklausījās līderu kursu, tam viņš ir līderis. Da nav viņš vēl līderis. Ja viņam mājās nav kārtībā, ja viņš nav ticis vaļā no saviem kompleksiem, ja viņš nav atbrīvojies, ja, viņš iet cīņā, cīnās par kādu cilvēku. Mājās viņš dabūt sitienus, domās viņš dabūt sitienus, tāpēc, ka viņš nav iemācījies atšķirt, kur ir domas no viņa, kur ir domas no svētā gara, kur ir domas no velna, kur ir domas no bailēm, kur ir domas no mazvērtības kompleksa, kur ir domas no visādīgām nepareizām lietām, kur vēl ir cits cilvēku viedoklis, un ja viņš staigā cits cilvēku priekšā, viņš nevar būt normāls līderis, jo viņš nav pārliecināts par sevi. To visu iziet triādē, kad bērns dabīgā ceļā kļūst par jaunību. Man tāds impulsīvs, tas raidījums tagad, es gribu vienkārši pateikt, tas ir sākums. Mēs runāsim par triādiem. Es viņus izskaidrošu un parādīšu daudz efektīvāk. Mums jau ir gatavs triādes, mēs nopilnēsim un parādīsim, kas ir noticis, ka triādēs lūdz par cilvēku, kā ir izmainījies cilvēks, ne tikai no ārpus, bet no iekšpus. Kur ir cilvēki izlūgti, kas ir izlūgti un jau ir atnākuši, tas ir darbs. Tā kā dargais draugs, es tev gribu pateikt. Kristiešu draudz atzimšana, viņa struktūra ir triāds un ir vēl daudz dažādas lietas, par kurām mēs runāsim. Mēs vienkārši šodien gribam to iznest gaismā, jo Facebookā un visur citur ir pārāk daudz jautājumu. Es prāc, kas ir triāds, kas ir triāds? Tas ir tāds virspusējs ieskats. Ja? Es tā dedzīgi runāju, kāpēc es dzīvoju ar triādiem. Tā ir mana sastāvda. Es esmu viens vesels ar to. Tāpēc es to gribu pateikt. Kad tie pravietojumi, kas ir teikt par Latviju, tā ir reāla lieta. Mums ir pienācis laiks meklēt kungu katram personīgi, jo katrs ir kalpotājs. Izglābs, lai mīlestībā glābtu citus, tas darbojas. Mēs dzīvojam tajā un gribam piedāvāt arī tev. Tā kā, dargais draugs, esi svētīts un atcerīts, tagad tu zini, kas ir trijā. Viņa tiešām ir lieta, kas ir vajadzīga. Protams, tā ir mūsu draugs atklāsme. Mēs to esam saņēmuši, bet jau tev rūp, un ja tev interesē, tu var droši griezties pie manis, un es tev paskaidrošu. Nav jābūt obligāti mūsu draudzē. Triāds, šīs triāds, tas nav vienkārši kristiešu draudzes atzimšana produkts. Mēs to esam pieņēmuši, mums tas strādā. Tas pienākās visai Kristus miesai. Tas nav tikai mums. Tas ir katram. Tam, kam interesēs un kam, kur Dievs uzrunās. Lai Dievs tev svētī uz sazināšanos.